Patriotu nedēļas izskaņā esam apkopojuši pārdomas par patriotismu tēmu Latvijā. Brīvības piemineklis kļuvis par vienu no nozīmīgākajiem valsts brīvības simboliem. 17. novembrī tāpakājē Rīgas pieminekļa aģentūra atklāja trīs informatīvas zīmes no bronzas. 10 gadus atpakaļ šie impulsi nāca no tautas, kad man uzrunāja šeit pie brīvības pieminekļa viens ārzemi latvietis, un mēs nebijām pazīstami, mēs sākām runāt, viņš saka, vajag taču informāciju, kurā gadā, kas ir cēlis, kas ir autori, un ka tas ir par tautas ziedojumiem. Un tad, protams, ka tā nav viena cilvēka ideja, bet, lai realizētu šo projektu, tas ir padomes saskaņošanas, varianti, idejas. Mums bija vairāki projekti jau izstrādāt ar granīta cilņiem Sānos parka daļā. Un visās valodās, visās pasaules valodās rakstīts, tas ir brīvības piemineklis. Tas ir brīvības piemineklis. Visās valodās pieminekļi padome to noraidīja šo projektu, jo nav telpiski aizņemt vietu pie brīvības pieminekļa nav pareizi. Un tad nāca ģeniālā ideja, ka tomēr, ka tas varētu būt iemontēts asfaltā, laukumā. No bronzas veidotās trīs plāksnes iestrādātas asfalta segumā, un uz tām četrās valodās – latviešu, angļu, krievu un vācu – izvietot informāciju par brīvības pieminekļa autoriem, izveidošanas gadu un to, ka brīvības piemineklis celts par tautas ziedojumiem. Bronzas plāksnes izgatavoja tēlnieks Kārlis Alainis. Viņas ir ļoti tāds zolīts un fundamentāls projekts, ka viņš izgatavots ir no bronzas, iestiprinātas akmenī. Projektu izstrādāja SIA arhitektu birojas vecumnieks un bērziņi, arhitekts Edvīns Vecumnieks. Šis uzdevums mums birojām nāca no pieminekļa aģentūras sacerēt tieksim, piemiņas informācijas zīme. Līdz ar to mēs tika meklēt dažādi varianti, dažādas formas. Uzdevumā bija runa par četrām valodām. Beigās apstājāmies pie šīs formas, elipses formas, ar šādu tekstu kompozīciju, kas tika akceptēta. Uz stādīšanas darbus veicasī akmens apstrādes centrs AKM Pēteris Zvaunis un Guntis Pandars. Mūsu uzdevums bija pēc Kārļa Alaiņa, teiksim, norādījumā vai pēc projekta un pēc tā izgatavot akmens pamatni šai bronzai, kur tika izmantots Somijas akmens, un iesēdināt to bronzu tajā granītā un ieskrūvēt un tā arī iemontēt šeit asfaltā. Tā jums izskatās, ka viņš jau sen gulējis. Tas ir tīrs amatnieku roku darbs, un gandrīz jāsaka, gribas, lai viņus vēl cienītu un nemēģinātu aizstāt mūs ar kaut kādām iekārtām, kuras arī ir ļoti vērtīgas, bet šādos gadījumās šās iekārtas tik īsā laikā nav tik jaudīgas, kā to spēj izdarīt amatnieku rokas. Trīs informatīvās zīmes ievietotas brīvības pieminekļa laukuma asfalta segumā, divas priekšā, viena aizmugurē. Katra zīme veidota no 120 kg bronzas un kopā ar granīta apmales var vairāk nekā pustonnu. Pēc formas viņas ir ļoti tāds nopietns objekts, kas teiksim, stāvējis gadsimtiem. Un tādā ziņā tas tāda pieeja, kas pārdzīvos daudzus asfaltus šajā pieminekļa apkārtnē. Piemineklis nav viendabīgs, redziet, skulptūra grupas apkārt. Tāda tēma, darbs, mūsu vēstures lietas, dziesmu svētki, karavīri, gudrība, vaidaloši, māte Latvija un tā tālāk lāčplēs. Ja? Pieminekļa aģentūra, mums ir tas grūtais darbs, ko, protams, arī Rīgas domas juridisko daļa, ko šeit var darīt un ko šeit nevar. Un ja mēs apkopot visas tās idejas, kas te nākuši, ko te negrib reklamēt? Un tad man vienmēr ir jāsaka, to drīkst, to nedrīkst ar pamatojumu, bet vienmēr vislabāk jau ir breikšas dzejolis, kurš skan tā. Cepuri šai vietā noņem, kādu brīdi stāvi klus. Klausies sirdī, klausies Dievā, vēro dzīvos akmeņus. Akmens runā, akmens Dievu lūdzu.